Liegādāto skarā plosītās Ukrainas skolām un arī dzēnu bērndārziem tik ļoti vajadzīgos ģenerators. Rīgas Tehniskā universitāte sadarbībā ar biedrību Tavi draugi rīko labdarības koncertu caur gaismu Ukrainā. Un tajā piedalīsies RTU kultūras kolektīvi arī sabiedrībā pazīstam mākslinieki. Koncerts notiks šo piektdienu, 17. februārī, Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē. Un visi biļešu ieņēmumi tiks ziedot, lai iegādātos ģenerators. Tos Ukrainā nogādās ar biedrības tavi draugi. Palīdzību brīvprātīgie to darīs. Bet pie mums akcijas rīkotāji un mūziķi šorīt. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt. Mēs par Ukrainas atbalstu runājam tiešām ļoti plaši un ļoti gari jau, nu beigās karam gads arī tūdaļ būs riņķī. Un ikdien arī mainās tie akcenti, kā mēs varam palīdzēt. Ir bijis gan transports, segas, sveču liešana, silts apģērbs un tam līdzīgi. Šobrīd ģeneratori un gaisma, nu tās divas lietas, kas varbūt iezīmējas, kā jūs šo ideju uzģenerējāt, ka koncerts arī ar šo gaismas piedevu būtu vajadzīgs. Nu, vienkārši laikā, kad tepat Eiropā mums kaimiņos fašistiskais Putina režīms realizēja vienkārši asiņainu brutālu karu. Katrs saprātīgi domājošs cilvēks un organizācija domā, kā viņi var palīdzēt. Un, protams, Tehniskā universitātē ir Tehniska universitāte un ģeneratori ļoti ir šīs universitātes domāšanas paspārnē, teiksim tā. Un kā to var realizēt, ne tikai caur praktisku palīdzību, bet arī ar morālu palīdzību un caur morālu palīdzību, praktisku palīdzību līdzekļu vākšanā un caur kultūru, jo Tehniskā universitāte ir arī kultūras universitāte. Un Tehniskā universitātes paspārnē darbojas daudz brīnišķīgu grupu, muzikālu kopu, un tās arī daļa no tām uzstāsies piektdienu Ziedoņa zālē, kā arī mūsu brīnišķīgi draugi, gan Katrīna dinamiskā, vitālā atombumba, Katrīna Dimanta ar dombiedriem, gan Dagambas, Valters Pūts un Dainis Tenis ar dažiem priekšnesumiem, gan arī, jau minēti RTU grupas Daba Santa, kas šeit stāv, postfolkloras grupa lieliskā, un arī Kori Gaudiamus un Vivere, un tad mēs kopā mēģināsim radīt to muzikālo vēstījumu par to, ko mēs gribam sasniegt, un cerams, ka ļaudis būs atsaucīgi un arī palīdzēs Tehniskajai universitātei šo tehnisko lietu kā ģenerators arī sagādāt. Jā, no cīm redzam, šis koncerts būs ārkārtīgi bagātīgs, piesātināts, emocionāli piesātināts un krāšņs. Ņemot vērā, tai skaitā arī daudzos dalībnieks, bet grupa Daba San, Linda ir vadītāja šai grupai. Kāds jums ir bijis šis gads, šis aizvadītais gads? Nu, mēs esam ļoti daudz, protams, domājuši par notiekošo, tāpat kā liela daļa Latvijas sabiedrības sākumā. Es domāju, mēs ik pa brīdim tiešām slaucījām asaras, tā kā staigājām un tās bēdas visas bija iekšā un arī ļoti daudz atcerējāmies to, kā mēs esam paši cīnījušies par savu brīvību. Rīgas Tehniskās universitātes telpas vēl nesen atradās arī Daugavas krastā, kur notika lielas cīņas par mūsu pašu neatkarību. Un tas viss bija mūsu prātos. Un Tehniskās universitātes telpas pēc teicāk tik pielāgots arī Ukrainas karabēgļu uzņemšanā. Jā, tieši tā es arī pati. Arī tas ir simboliski. Personīgi tur gāju un telpā, kur mums bija mēģinājumies, pieskatīju Ukraiņu bērnus. Tas bija īpašs piedzīvojums. Mēs visi par to domājam pastāvīgi. Jā, šī saikne tīri, nu, praktiski, tehniski arī, tehnoloģiski arī šobrīd ar ģeneratoriem veidojas ar RTU. Kā Gaudiamus arī jūsu vadītais kolektīvs, cik ir jau šī gada laikā, es pieļauju arī šādās domu biedru aktivitātēs mūzikā, arī Ukrainas atbalstam jau piedalījies arī? Jā, nu visur, kur kas tiek rīkots, mēs piedalāmies, jo dabīgi tā ir mūsu lieta, tu piedalīties un morāli atbalstīt. Un jebkurā akcijā, kur ir bijusi, mēs esam bijuši klāt vienādi vai otrādi. Un to turpināsim darīt, kamēr Ukraina neuzvarēs. Šorīt, es saprotu, ir arī priekšnesums sagatavots, vai tas būs kaut kas no tā, kas skanēs piektdienu, vai kaut kāds drusku transformēts mūsu rīta skatītāju piedzīvojumā? Tas būs no tā, kas skanēs, un tas, ko mēs šai rītā gribam vēstīt, ir atgādinājums. Mēs runājam par to, ka ir jānes gaisma, bet šobrīd vēl valda tumsa. Un gribētos pateikt klausītājiem, kuri steidzas savos ikdienas darbos, ka tai domāju par Ukrainu vajadzētu būt prātā. Un mums vajadzētu atcerēties, ka arī mūsu pašu neatkarība tika nopirkta par ļoti dārgu cenu. Vārds jums. Mm.
tā melnā netecēsi, pilnā dārgu dvēselīšu. Visas upes cauri jāju, Daugā viņu nevarēju, Daugā viņu nevarēju, tā bija pilnā dvēselīšu. Paldies, paldies par priekšnesumu tik tālu. Tātad RTU postfolkloras grupa Daba San. Un šo piektdienu, 17. februārī, Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē, arī šis labdarības koncerts, kas saucas caur gaismu Ukrainā, un arī ģeneratori tiks par saziedotu naudu iegādāti, lai nodrošinātos Ukrainas skolā.